rakstīšana. Cilvēka prāts bieži vien reiz, kad dzirdu grāmatu rakstīšanu, tas ir kaut kas pārdabīsies. Principā mūsu uzdevums dzīvē katram ir rakstīt šīs grāmatas savējās. Jā. Tad savējās grāmatas tas ir ar tiem novērojumiem, ar izpratni dzīves, kādi mēs esam. Jā. Lai mēs zinātu, kur meklēt atbildes, jo mēs visas tās problēmas, kas mūsu iekšā, tur galvā, kas ķermenī, mēs laiku atkārtojam. Ja mēs viņas iznesam uz papīra ārā, mēs pierakstam viņu, jā, tad mēs zinām īstenībā, kur meklēt un kādā veidā tikt ārā no tā visa. No tā visa cikla, kas jau mums tur prātā notiekās. Jā. Pamat lietas par vispār par grāmatu rakstīšanu. Es arī esmu sarakstījis jau vairākas grāmatas un dažāda veida, kur maksimāli vienkāršākā veidā nodod informāciju, kas atrodas manī, gan sistemātiski, gan ar ikdienas pierakstiem, gan ar biznesa zīmējumiem, ja tad, lai tas atvieglotu cilvēka darba dienu, darba soļus, darba kārtību. Ja. Un tas, kas ir jāņem vērā svarīgi grāmatu rakstīšanu, pirmkārtām ir jābūt ISBN kodam, ko piešķira Latvijas biblioteka, ja, tātad Latvijas Nacionālā biblioteka. Nosūtot informāciju, sagatavot visu pēc tā, kas nepieciešams, viņi piešķirs kodu, kas tieši tavai grāmatai būs arī atbilstošs. Ja. Tālāk nākošais ir tirdzniecības vietas. Ja, tātad ir Latvijā dažādas tirdzniecības vietas, grāmatnīcas. Tur ir jārēķinās, ka var būt apstiprināšanas periods līdz pat pusgadam. Ja. Ir dažādi grāmatnīci, nu, teiksim, vadītāji, kuri tad atkarībā no kurš, ja, tad, cik jau nu, viņš grib parādīt savu varu, cik ilgi viņš te izlem to visu, ja, cik tas viss iziet cauri. Ja ir kontakti tiešie, nu, tad jau skaidrs, ka tas viss ies ātrāk, ja, bet ja iet no malas, tad tas ilgāks process aiziet. Tālāk ir pats dizains. Ja, tad, Savām grāmatām es esmu veidojis ļoti vienkāršu dizainu, tāpēc, ka mūsdienās jau tā ir pārbagāta, pārpildīta vide ar visādu reklāmu, ar visādām lietām, ka cilvēks jau vairs nesaprot, kas ir forši, kas vairs nav forši, vienkārši tikai tas ir stils, nu tā vajag darīt. Jā. Tāpēc es izvēlos maksimāli vienkāršāk koncentrēties to informāciju uz tiem vārdiem, kas ir jānodot. Savukārt pats dizains ir ļoti viegli uztverams acīm, maņu orgāni. Vadās arī par saturu, ja, tātad saturs var būt dažāds, nav jāpieturās pie viena, tātad var rakstīt pats, var labot kļūdas pats to visu dizainu, var meklēt cilvēkus, kas palīdz izveidot vienkāršā veidā, ja, tātad paziņas draugi. Es arī no sākuma uzskatīju, ka tas ir ļoti sarežģīti uzrakstīt visu, ja, taču tad, kad es sāku to darīt, es sapratu, ka man palīdzēja tikai salikt tehnisku grupa to visu dizainu es pats izdomāju, ko arī tehniski salikam un nodevu jau uz tipogrāfiju, kur es zināju, kur izdevīgākas izmaksas ir, ja, un attiecīgiem daudz. Līdz ar to, tas viss process notiekās ļoti ātri un vienkārši, ja, tikai ir jāsāk darīt katru dienu, atceries, lai to grāmatu tā kā uzrakstītu, vienkārši katru dienu ir jāpapildina savus teksts, savu informāciju. Vēl tur 10-15 minūtes sava laika nometot visu tos problēmas struktūras iekšējās, kas tur ir. Hops, padaram un atkal pārslēdzās uzreiz prāts informāciju un kļūst vieglāk un patīkāk. Tāpēc ir svarīgi šīs lietas vienkārši darīt regulāri. Papildināt savas darbības katru dienu, lai tā grāmata veidojas. Tik līdz mēs to daram, tā viss ir aiziet, jā, un vienā mirklī vienkārši tas viss saliekās kā puzle kopā, jā. Viņam es savu vienu grāmatu esmu rakstījis vairāk kā gadu, jā, uz otru. Tāpēc, kad man tas formāts grāmatai ir tā, ka katru dienu es vienkārši atsakoju to, kas ar mani notiek, lai es zinātu, kā risināt jautājumu dzīves. Un pēc tam es viņu apkopoju, salieku, pārrakstu, tieši, teiksim, kad gramatikas kaut kādas kļūdas, ko es saprotu. Uztais dizainu, nodrukā ISBN kods un tālāk jau uz tirdzniecību aiziet. Un pats pārdošanas process tas ir svarīgs, lai būtu sekotāji, lai būtu cilvēki, kas atbalsta tavu ideju. Līdz ar to ir jābūt cilvēku tādā būlī zināmā vietā, ko tu nodarbojies pats un to vienkārši piedāvā. Atkarībā kāds tas mērķis visam. Tā kā droši gribi aprunāties par dzīvi, vienkārši
rastīties citādāku dzīves skatījumu, kas šobrīd ir. Droši sazinies ar mani un tiekamies klātienē uz sarunu.